Exactly. That's why the second question. More than 10 years, the powerful. Vairāk nekā 10 gadus ietekmīgi un bagāti vīri Ventspilī kopīgi pārvalda īpašumus un dalījās peļņā. Kāpēc Ventspils uzņēmējs starpās sākās konflikts, ko tagad dēvē par karu? Among these business partners in Europe. That's a very interesting question. I think. Tas ir ļoti interesants jautājums. Es domāju, cilvēki ir kļuvuši daudz pieaugušāki. Tur ir vienmēr bijis viens liels vīrs, kurš visu ir kontrolējis. Ilgu laiku ik viens ir bez šaubīšanas.